protams, prieks pēc tādas iepriekšējās spēles, kas mums bija. Tiešām prieks uzvarēt un nu, pārliecinoši uzvarēt arī spēlē. Un tiešām varēju just no čaļiem, kad viņi ir uz 100% gatavi parādīt, ka tā bija mūsu sliktākā spēle sezonā. Un es domāju, ka to mēs arī pierādījām. Šodien, tavuprāt, kvalitātes ziņā diezgan labs mačs, pelnīt uzvaru? Jā, es domāju, pavisam noteikti pelnīt uzvaru. Un, ja mēs tā turpināsim, es ticu, ka mums būs vairākas uzvaras pēc kārtas. Pašam arī izdevās iesist, bija arī lielas emocijas. Vari nokomentēt to situāciju, kā viņi redzēja, tā arī gribēja tik tehniski visu izpildīt? Jā, nu pēc tā, ka pirmajā puslaikā no 5 metriem, kur pilnīgi brīvs uzsīt vārtsargam virsū, vajadzēja kaut ko citu izdarīt. Bet nu jā, es tā arī gribēju ar ārpuses sist, mazliet tad būtu arī veiksmi piespēlē pie tā pirmā gola nepaveicās, otrajā mazliet arī kušat paveicās, tā kā esmu priecīgs jā par to. Komandā diezgan daudz arī jaunas spēlētājas nākuši klāt. Arī šodien redzējām, ka Štimbors pirmoreiz pamatsastāvā, Paničs pirmoreiz pamatsastāvā. Kā sokas atrast kopīgu valodu ar viņiem laukumā arī tajos pirmajos mačos? Ar viņiem pavisam super spēlē. Vienā komandā treņos var redzēt, ka viņi ir ļoti labi līmeņa spēlētāji, gan mentāli, gan tehniski ļoti. Un atbalsta viens otru. Nu, tiešām prieks, ka viņi ir pievienojušies komandā. Es domāju, ka viņi mums padara tikai daudzreiz stiprākus.